Lai arī septembra sākums ar silto un saulaino laiku meteoroloģiski ir ļoti labvēlīgs gan tiem, kam laiks atpūsties, gan arī tiem, kam ir kādi darāmi intensīvi ražas vākšanas darbi, gads kopumā lauksaimniecības sektoram bijis smags un nesis daudz zaudējumu. Kāda situācija ir ar valsts atbalsta piešķiršanu pēc salnu, sausumu un vētra nodarītā postījuma? Un kas sokas ražas novākšanas darbos? Mēs izvaicāsim Juri Lazdiņu no Zemnieku saimes. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Rudens ražas novākšanas darbi, tas, es domāju, tiešām ir šā brīža aktualitāte, arī skatoties aiz loga, cik tas ir tomēr tāds pateicīgs laiks, cik jau ir paspēts, kā jūs varat iezīmēt to situāciju, cik izdarīt? Jā, šī brīža situācija ir sekojoša. Atlikums, kas nav novākts, ir 5 līdz 10%, bet individuāla saimniecība līmenī, ja mēs raugamies, tad 60% no saimniecībām ir pilnībā novākuši visu ražu, 40% ir atlikums no 5 līdz 20%, ir arī gadījumi, kad ir 50%, bet nu, tas ir jāskatās, kāds ir kultūraugu struktūra. Līdz ar to, protams, šīs laika prognozes priekš šī konkrētā darba cēliena ir ideāls, Tātad pagūs novākt to, kas vēl nav novākts, un arī šīs septembra sākuma Lietavas, kas nopludināja laukus, tomēr ir apžuvušas, un arī uz šiem laukiem, protams, lauksaimnieki varēs uzbraukt un novākt šos sējumus ar tādu kvalitāti, kāda jau tur ir palikusi. Kāda ir kvalitāte ražai šogad? Tātad kopumā Latvijā 30% no visas ražas atbilst tikai un vienīgi labrības prasībām, bet attiecībā par kopražu situācija ir tāda, ka 10% saimniecību raža pret pagājušo gadu nav samazinājusies, savukārt 90% saimniecību raža samazinājums ir no 20 līdz 50%, kas ir būtisks, bet to mēs jau prognozējām arī vasaras vidū, ka raža samazinājums vidēji valstī būs 30%, līdz ar to attiecībā pret pagājušo gadu, Kad mēs vēl kopievākums raža bija 3,2 miljoni, mēs ļoti ceram, ka mēs zem 3 miljoniem koprašas nenonāksim, bet uz to pusi varētu būt, kad tuvu tam būsim. Tās prognozes, kuras tiešām jūlijā, šķiet arī jūs kolēģi Mairi Dzelskalē burmistri izteica, un arī jūs pats bija teicis, ka nu, grūti ir vēl spriest, jo tiešām vēl bija augusts palicis un tagad septembris. Kā tās saskan ar to reālo ainu, ko jūs šobrīd iezīmējat? Tiešām bija izdevies precīzi noteikt par ražas zudumiem un novākšanas? Rezultāts tāds arī būs, kā es minēju, ja 90% saimniecība ražas samazinājums ir no 20 līdz 50% atņemot nost radikālos galējos robežas, tad tā arī būs, ka vidēji būs mīnus 30%, bet jāatzīst, kad tā situācija ir ļoti dažāda un dažādos reģionos. To, ko es zinu, ka Ziemeļa Kurzeme un Ziemeļa Vidzeme ir visvairāk cietušie reģioni, kur ražas samazinājums līdz pat 80% saimniecību līmenī. Mums ir gadījumi, kad saimnieki 150 hektārus vispār nebrauc ar ražas novākšanas tehniku uz lauku, jo nav ekonomiskā pamatojuma. Tā kā tā sausuma ietekme bija ļoti lokāla, bet ja kopumā reģionus skatāmies, jā, tad tā ir Ziemeļa Kurzeme, Ziemeļa Vidzeme. Ekstrēma laikapstākļi patiešām ir piedzīvot, to neviens nevarēs noliekt, un to ietekme uz visdažādākajām nozarēm, protams, arī ir neizbēgama. Un skaidrs, ka lauksaimniekiem šis ir sarežģīts gads par atbalstu. Tāpēc, protams, jo būtiski ir runāt, kā jūs teikt, kādi ir galvenie atbalsta punkti? Apdrošināšana, pašu varbūt kaut kādi uzkrājumi valsts? Jā, par šīm dabas ķibelēm mēs savā starpā spriedām, ka mums tikai plašu ugunsgrēku pietrūkās, nu tad būtu visas dabas stihijas. Varbūt kaut kur tagad jāpiedauza trīs. visas dabas stihijas, tad būtu Latvija piemeklējušas, jā. Tātad no pavasara salnas, kas nopostīja augļkopības nozari, tad bija sausums, graudkopība plus lobarības savākšana. Tad bija Lietavas, kas kvalitāti ietekmēja. Nenoliedzami ļoti tāds smags gads, bet situācija ir sekojošā. Eiropa mums vasaras vidū piešķīra 6,8 miljoni ārkārtas atbalstu, kas bija paredzēts gan piena cenu samazinājumam, gan sausumā ietekmes seku likvidēšanai. Un, Kāds ir sadalīts? Šai naudai valsts var dot savu līdzfinansējumu līdz 200%. Drīkst dot. Tas, kas bija pozitīvi, ka mēs šo naudu taupījām,
To, ko arī norādīja ministrija, un mēs ministriju vienojāmies, ka tajā brīdī, ka piešķir, mēs nedalām tur pa miljonam kompensācijām par pienu, miljonu par sausumu, miljonu par augļu kopības zaudējumiem. Mēs viņu taupījām. Kā ministrs teica, septembra vidū mēs apkoposim datus un tad arī izlemsim, kā šo naudu sadalīt. Līdz šim brīdim šis solījums ir pildīts. Tas bija ļoti pragmātisks un racionāls. Pie šim naudas izlietojumam. Šobrīd mums ir jautājums par to, vai valsts mums spēs palīdzēt vai līdzfinansēt šo naudu ar 200%. Mēs pagājušā nedēļā tikāmies ar finanšu ministru, kur mums bija ļoti skaisti pateikts, naudas nav, neko negaidiet. Jāatzīst, ka tas ir skumji, tāpēc, kad, ja mēs saskaitām absolūtajos skaitļos, augļkopības nozare ir 8 miljonu mīnusā ar salnām, piens no februāra mēneša katrs piena litrs, kas tiek izslaukts, ir ar mīnuszīmi, graudskopības nozare ap 150 miljonu ir mīnusā. Tas nozīmē 200 miljonu mīnusā. Ja valsts piešķir šos 200% līdzfinansējumu, tad mums ir plāns, kā mēs ar šiem kopā 20 miljoniem varētu atrisināt šo 200 miljonu deficītu, kas ir izveidojies nozarē. Bet kādā veidā? Tas jau vien tagad liekas matemātiski diezgan absurdi. Pat pie maksimālā piešķirtā daudzuma, tā ir desmitā daļa no nepieciešamā. Jā, bet būsim reāli. 200 miljoni no budžeta nekādā veidā nevar iegūt. Līdz ar to, ko es esmu arī šeit pie jums norādījis, kas mums būs vajadzīgs? Mums būs nepieciešami finanšu resursi, lai pārvarētu šī gada neiegūtos ieņēmumus. Tātad papildus. Ja saimniecība nav iegūsi ražu, tātad viņai trūkst naudas līdzekļi, ar ko maksāt darbalgas nodokļus, ar ko nopirkt sēklu. Vai šīs summas tiek pielīdzinātas pagājušā gada tam pašam periodam, vai kā aprēķini tiks veikti par negūto peļņu? Par negūtiem ieņēmumiem, zaudējumiem, jā. Nu, tas ir sausuma radīto seku, tas ir salnu un Lietavu. Jā, aprēķini, kā tiks veikti. Pēc kādām cenām vadoties? Pēc šī brīža cenām. Pēc šī brīža cenām, pagājušā gada nē. Jā. Kaut gan pagājušā gada cenas, ja nemaldos, šobrīd jau bija ļoti, ļoti līdzīgas ar šī brīža cenām. Bet respektīvi 6,8 miljoni, par ko mēs esam vienojušies ar Zemkopības ministriju, 3,4 miljoni. Tiek novirzīti augļkopības nozarei kā kompensācija. 3,4 miljoni mēs novirzam uz Altumu apgrozāmo līdzekļu saņemšanai tiem lauksaimniekiem, kuri nestrādā ar Komercbankām vai kuru situācija ir tik kritiska, ka ar viņiem Komercbankas nestrādā. Un šos 200%, kas sastādītu 12-13 miljonus, mēs novirzītu programmā daļēji kredītprocentu dzēšanai, kas mums jau šādas programmas strādā, bet, saprotot šī brīža situāciju, mums tur būtu nepieciešama papildus resursi. Un ar šo naudas summu mēs varētu piesaistīt nozarei apgrozāmos līdzekļus lētākus, nekā viņi ir šobrīd tirgu, no 150 līdz 180 miljoniem. Tādējādi mēs arī pārvaram šo kritisko gadu. Šodien jāpiebilst arī valdībā skatīs Zemkopības ministrijas informatīvo ziņojumu, kur tieši šis finansējums jūs minētais arī tiek pieprasīts. Tad raudzīsim arī, kā tad valdība tālāk lems. Bet šī ir aizējoša valdība, iespējams, jau ļoti, ļoti drīz mums būs jauna, un tas nozīmē arī ministra maiņa būs Zemkopības ministra maiņa. Kas ir būtiskākais, varbūt trīs prioritātes izcelēt, ko jūs sagaidat no nākamā ministra? Jā, par aizējošo valdību un šodienas lēmumu ir tā, ka nevajag slapstīties un slēpties. Tad, kad bija šīs problēmas, tad arī valdība teica, risināsim, domāsim, atbalsts jums būs. Tagad, kad pienāk brīdis, kad tiešām mēs sakam, šāda ir situācija un šāds ir risinājums, tad mēs neko nezinām, naudas vairs nav. Tas par aizējošo valdību. Tas ir skumji. Par nākošo valdību, tātad punkts viens, mums vajag rīcību spējīgu, un stabilu. Ar to es gribu teikt, ja šobrīd kāds ministra posteni plāno izmantot kā platformu Eiroparlamenta vēlēšanām, tad ir skaidrs, ka viņa darbības termiņš būs 9-10 mēneši, kas ir pārāk īsts, lai atkal kaut ko radikāli paveiktu vai turpinātu kaut vai iesākto. Jo
Šī brīža secinājums ir tāds – ilgstoši atrasties zemkopības ministrijas vadībā un nedarīt neko. Tas ir traģiski. Un savukārt īstermiņā atrodoties tur un nevēloties neko darīt, tas ir slikti. Vai respektīvi, ko mēs esam izdarījuši? Mēs šajos nepilnos, cik 9-10 mēnešos šajā valdībā, mēs esam pierādījuši to, kad sarunas ar Eiropas Savienību var būt produktīvas un rezultātu nesošas. Ja pirms tam mums skaidri norādīja, neko jūs nevaram, mēs neko sarunāt, Eiropa nepiekrīt, mums ir jāpiekrīt, citādi jums būs slikti, tad mēs šajos 10 mēnešos zemkopības ministrijas vadība un komanda ir pierādījis, ka sarunas var notikt un viņas ir pozitīvas. Un mēs varam uzlabot šo savu situāciju Eiropā attiecībā uz tiem regulējuma aktiem, kas ir prātam netveram un neizpildām. Skaidrs, ka no katra konkrētā vadītāja ir tiešām arī personīgiem īpašībām un prasmēm ļoti, ļoti daudz, kas atkarīgs.